rakstītā māja koncertā, spīķer koncerta zālē, simfonēta Rīga, stīga grupa atklāsies jaunās un līdz šim nedzirdētās krāsās. Stīga instrumenti kopā ar elektroniku, stīga instrumenti virtuozā mūzikas rakstībā austrāļu komponista Metjū Hindsona darbā Whitewater, Džona Adamsa leģendārais darbs šeikeru lūps un Pētera Vaska meditācija vienpaļais eņģelis vijolai un stīgām pirmās skaņojums šeit Latvijā. Man prieks, ka mēs satiekamies ar lielisku vijolnieku Sandu Štenbergu šeit spīķeru koncertu zālē Pētera Vaska skaņdarba atskaņojumā mūzika, kurā šķiet Sandis ir tiešām spējīgs ieguldīt daudz personīgu sajūtu, emociju un ceru, ka mūsu sadarbība būs un atkal tikšanās.